Nenāca viegli, bet Stirnbukiem tu ideju pārdevi par iespējamību organizēt šādu līmeņu maču Latvijā. Cik grūti bija šo ideju pārdot frančiem? Ja nebūtu šīs Stirnbuka pieredzes, arī UTMB pārstāvjiem nebūtu teiksim, šīs uzticības, ka mēs to varam norganizēt. Mūsu franču kolēģis tā kā iespurdza. Mēs parādījām, šī ir mūsu kalnu slēpošanas trase. Un tad viņš neko neteica, bet acīs kaut ko varēja saskatīt. Man vienmēr ir bijis vilinājums, un tā sajūta, ka Latvijas takskrējiem pietrūkst tādu vienu lielu tradīciju. Var saukt viņu par festivālu, viņi var saukt par kaut kā, bet, tāds gada notikums, ka, ja tu viņā neesi bijis, tad tev tā sezona neskaitās īsti pilnvērtīgi. Redzot, cik liela konkurence ir Eiropā šajos mačos, lai pie šīm biļetēm tiktu. Šis būs vēl nebijis ārvalstu skrējēju pieplūdums Latvijā. Man nereti jautā, cik gongas es esmu noskrējis? Vienu. Kur? Vienu vāveri. Stirnbuku ietvaros. Jā, Stirnbuku ietvaros. Rimans noskrēja vienu vāveri. Dīvaliņu pļaus. Nopietni, tas bija Valmierā? Jā, tas bija Valmierā, jā. Ļoti labi. Tad mēs varam uz izaugsmu un uz aķis Valmierā. Čau! Laipni lūdzam podkāstā Bukmežā epizode numur 3. Podkāsts par kopā būšanu dabā, taku skriešanu, aktīvu dzīvesveidu un ne tikai. Un man šīs dienas sarunas viesi ir mūsu meža leģendārais takzinis Artis Ločmelis, orientierists līdz kaulam, Ločmeļa bandas, Valmieras sporta kluba Burkānciems un ko Sirds un dvēsele. Guntars Logins arī ir mūsu komandas biedrs, varbūt mazāk zināms publiski, plašākai sabiedrībai mūsu mežā. Es teiktu, pārdošanas guru, točin top 3 Latvijā čalis. Pats aizrautīgs ultramaratonists, kolekcionē ne tikai UTMB sērijas mačus, bet nesmādē, man liekas, arī citas ultras pasaulē. Nezinu, cik viņš ultras gadā noskrien, bet daudz. Idejas UTMB pasaules tūra Latvijā autors un arī veiksmīgs realizētājs. Par to mazliet vēlāk mūsu podkāstā, bet arī tu, Guntar, pats pieteicies, vai ne? Man liekas, tu man pirmo reizi runāji jautājot par Sahāras maratonu, kaut kādas pāris lietiņas. Un pēc tam nākamā saziņa jau bija, hei, kāpēc tev liekas, ka tu nevarētu uztaisīt UTMB tūras posmu Latvijā? Un teikšu, pirmajā brīdī ap 2 džeki likās diezgan jocīgi ar putniem. Bet paskaties, Artis ir zverīgs musējs, bez kura nevienu gadu jau nespējam iztēloties kopā būšanu, gatavojot mačus. Un tas, ko ir izdarījis Guntars, man liekas, šitas čalis nopārdos ledu pingvīniem un atvest UTMB tūri uz Latviju. Un tas ir kaut kas tāds kas man likās neiedomājams pirms pāris gadiem. Tātad šīs dienas epizodes temati runāsim, kas tad tas ir par zvēru UTMB tūres, pasaules tūres skrējiens Latvijā, Gauja Trail vai UTMB, kas norisināsies Gaujas Senlajā nākamgad 1. un 2. augustā Cēs un Siguldas novados. Parunāsim par Valmieras pilsētu takas, jeb City Trail posmu, kas tūlīt jau klauvē pie durvīm un 13. septembrī viss gaidīs Valmierā. Abos šajos pasākumos neatņemama komandas sastāvdaļa ir jau pieminētais Artis, kurš veido gan trases skeletu, gan veic visus organizatoriskos rutīnas darbus, un arī par tiem pastāstīs pats Artis varbūt vēlāk. Un trešais droši vien pieskarsimies STB Superlīgā, kas ir šīs sezonas jaunums. Esam nonākuši līdz playoff izslēgšanas kārtas pirmajiem dueļiem. Arī tur mums ir kapitāls mačs pirmajā līgā, sagaidāms pusfinālā. Arī par to nedaudz vēlāk. Tātad Latvijas taku skriešanas kultūrā nākamgad būs tāds jauns zīmīgs pavērsienu punkts. Skrējiens Gauja Trail vai UTMB tiks atzīmēts, respektīvi UTMB pasaules tūras posmā Latvija tiks atzīmēta kā viens no šīs tūras kvalifikācijas skrējieniem. Guntar, varbūt pastāst tiem, kas nezina, kas ir UTMB tūra, kas tā ir pa traku ideja, kāpēc viņa likās nerealizējama man, tev nē. Un kas no tā beigās viss ir šobrīd? Cik tālu mēs esam šobrīd?
Sveiciens skatītājiem, klausītājiem. UTMB kā skrējiens ir radies 2003. gadā kā skrējiens apkārt Montblancam, Eiropas augstākajai virsotnei. Un gadu gaitā skrējiens iemanto ar vien lielāku popularitāti, aktīvās atpūtas cienītāju, entuziastu, taku skrējēju vidū. Un pirms 4-5 gadiem, pieaugot popularitātei, UTMB izveido dažādus satelītskrējienus dažādās pasaules vietās un diezgan aktīvi pēdējo 2-3 gadu laikā šo UTMB pasaules sērijas posmu skaits ir sasniedzis jau gandrīz 50 dažādus mačus interesantās, skaistās pasaules vietās. Un kopumā pats UTMB pasākums, kas katru gadu notiek augusta beigās Chamonix, Francijā, pulcē 10 000 skrējējus 6 dažādās distancēs, un viens no veidiem, kā kvalificēties šiem skrējieniem, faktiski ir iegūstot augstas vietas visos pasaules tūres posmos vai attiecīgi piedaloties loterijā, taču, ja skrējējs ir piedalās loterijā, šīs iespējas dabūt biļeti un vietu uz pašu kādu no CCC, UTMB vai OCC distancēm ir tad, ja ir sakrāti šie skriešanas akmeņi, ko tad attiecīgi var dabūt šajās visos pasaules tūres posmos. Un pats tādu pirmo taku ultras noskrēja 2018. gadā Jaunzēlandē, un gadiem ejot tās parasti bija 2, 3, 4 kādi tādu lielāku skrējienu posmi gadā, un arvien vairāk braukājot pa pasauli, bija iespēja redzēt, kādā līmenī un kā tad vispār organizē šādus mačus. Un paralēli redzot arī to, ko dara Latvijā Stirnubuks, par kādu komūnu un kāda līmeņa pasākumu tas ir izaudzis, pilnīgi pašsaprotami likās, ka arī mēs varam ļoti augstā līmenī noorganizēt augsta līmeņa taku skriešanas pasākumu, un pēdējais piliens laikam bija skrējiens jau vairāk kā pirms gada Maurīcijā, kas tieši bija UTMB pasaules tūres posms, bet, manuprāt, tika organizēts salīdzinoši zemā kvalitātē. Līdz ar to tas mans nākamais gājiens bija rakstīt Rimantam, teikt, klausies, mums UTMB pasaules tūri jāved uz Latviju, jo mēs varam labāk nekā viņi atsevišķos posmos to dara šobrīd. Un tad attiecīgi, bija vairākas reizes tev rakstīju, pabakstīju. Faktiski tas tāds mērķtiecīgs darbs pie UTMB pasaules tūres posma atvešanas uz Latviju sākās pirms gada. Un attiecīgi šodien mēs esam dienā, kad mēs izziņojam, ka 2026. gadā, 1.2. augustā, šis pasākums arī Latvijā notiks. Tāds gadu ilgs mērķtiecīgs darbs, lai šo pasākumu atvestu, bet tāpat laikā, protams, ka pirms tam ir bijuši vēl 10 gadi, lai audzētu prasmes, pieredzi un lai būtu cienīgi tam, ka mums uztic šāda pasākuma vispār organizēšanu. Es domāju, ja nebūtu šīs Stirnubuka pieredzes, arī UTMB pārstāvjiem nebūtu šīs uzticības, ka mēs to varam norganizēt. Tas tāds īsais stāsts. Nenāca viegli, bet Stirnubukiem tu ideju pārdevi par iespējamību organizēt šādu līmeņu maču Latvijā. Cik grūti bija šo ideju pārdot frančiem? Frančiem, jāsaka, mēs jau gribējām šo posmu dabūt jau šogad, un, lai gan sākotnēji izskatījās cerīgi, ka mēs varētu paspēt to visu izdarīt, frančiem bija zināmas bažas, jo bija jau vēls rudens, ziema, viņi gribēja atbraukt paskatīties, kā šeit izskatās, un es teiktu, ka sākotnēji pārrunās viņi bija tādi gana piesardzīgi. Es teiktu, ka tāds izšķirošais punkts bija tas, ka pārstāvis kādreiz no UTMB ofisa, kas atbild par tehniskajām lietām, viņš atbrauca uz mūsu šīs sezonas pirmo posmu Āžu kalnā, Raudā, un pirms tam arī izskrēja takas šeit Gaujas Nacionālajā parkā, un viņam kā cilvēkam, kas ikdienā dzīvo Alpos
un kas katru dienu pa logu redz kalnus, īstus kalnus, redzēt takas šeit Latvijā, cik tās ir neskartas, cik tās ir pozitīvā ziņā tukšas, respektīvi nepārblīvētas ar cilvēkiem, nav to pūļu. Viņam šī likās arī unikāla pieredze, līdz ar to pēc šīs vizītes, kad viņš fiziski apmeklēja mūsu takas, es teiktu, ka tur jautājumu vairs nebija. Faktiski tur jau viņi bija nopirkuši ideju, ka jā, ka mēs varam. Turklāt pirmais posms mums pašiem šogad bija gana izaicinošs ar sniegu, ar sniega vētru, un redzot, ka arī tādos apstākļos mēs neapjukām un mačs notika, tas iedeva arī pārliecību par organizatoriskām spējām. Tātad gan apvidu, gan redzēt, kā mēs strādājam krīzes situācijās. Mūsu draugs Džeremijs šokēja divreiz, man liekas. Jā. Pirmoreiz, par tas jau, ko stāstīja Guntars, ka viņam šis taku tīkls, kas šeit ir pieejams čalim, kurš dzīvo Šamonī, liekas tā vērts, lai viņi izbaudītu, piedalītos mačos un šeit uzskrietu. Otrais, ar ko viņš mums šokēja, bija diena pirms vai divas pirms raudas pasākuma. Viņš mums prasīja, viņam tāda jautājuma čekliste. Kāda Latvijā var būt sūdi? Kas jums te ir? Jums ir bīstami dzīvnieku mežā, lāči tur tā? Nē. Tāda mums nav, Artiņš atbildēja. Vai jums rauj cilvēku marķējumu nost? Dažreiz, bet tas nav nekas tāds kritisks. Sēlijā norāva, ja? Un pēdējais viņš mums prasīja, vai jums ir dabas kataklizmas. Nākamajā dienā bija raudas pasākums ar sniegu. Un paldies Dievam, ka tas Džeremijs neatbrauc uz Sēliju, vai ne? Būtu cita veida izaicinājums. Jā. Bet labi, frančiem pie mums patīk. Es zinu, ka dažiem lietuviešiem, igauņiem arī, bet ko tas dod Latvijai? Ko tas dod Latvijas takuskriešanas kultūrai, vietējai kopienai, Gaujas Nacionālajiem parkam beigulā? Es tā kopumā domāju, ka mēs visticamāk to patieso ietekmi vēl līdz galam neapjaušam, un to varēsim redzēt pēc 3-5 gadiem, atskatoties atpakaļ, kas patiesībā mainījās. Tas mans minējums, tas, ko es redzu, ka tā Latvijas taku skriešanas komūna, tie, kas tiešām sevi sauc par taku skrējējiem, kaut kur Eiropā noteikti ir bijuši. Ir pabraukājuši pa kaut kādiem pasākumiem, mačiem, arī tā skaitā UTMB posmiem, un tomēr zina, ko tas nozīmē. Un, respektīvi, tas, ka šāda līmeņa pasākums notiek mājas takās, man liekas unikāla priekšrocība priekš mums pašiem, ka, respektīvi, ja līdz tam mēs vienmēr kā viesi braucām uz citurieni, tad tagad mēs varam uzņemt ārvalstu skrējējus savās takās, mājas takās Gaujas Nacionālajā parkā, kur mēs esam pieraduši, kur mēs ikdienā skrienam. Un otrs ir nevis vienkārši izbaudīt pasākumu, izbaudīt skriešanu takās, bet atvest arī ļoti augsta līmeņa skrējējus, jo Gauja Trail by UTMB ir pilntiesīgs pasaules tūres posms, kas nozīmē to, ka top 3 skrējēji abās garākajās distancēs tiek gan vīriešiem, gan sievietēm tiek uz OCC un CCC finālu, kas notiek katru gadu augusta beigās Šamonī, un redzot, cik liela konkurence ir Eiropā šajos mačos, lai pie šīm biļetēm tiktu, lai kvalificētos un vāktu akmeņus loterijai. Es domāju, ka šis būs vēl nebijis ārvalstu skrējēju pieplūdums Latvijā, gan amatieru, kas vienkārši kolekcionē dažādus skrējumus, gan arī augsta līmeņa skrējēji, ko mēs uzņemsim pie sevis, un attiecīgi mūsu labākie skrējēji varēs sacensties ar ārzemniekiem savās mājas takās. Atgādināsim, ka UTMB pasaules tūrē ir 4 mūsēji, kas ir izcēlušies un tikuši kādā no mačiem uz piedestāla. Agate, Kristapsone, Linda Boldāna, Aneča Švilpa un Andris Ronimojs. Un tur ir mīkšķis par Gvido Kalniņu, kurš tūlīt startēs kādā distancē? TDS, jā. Jā, labi, par sacensību formātu. 2 dienas. Bukam neraksturīgi. Jā, šis būs kaut kas jauns. Tātad mums būs 4 pamatdistances, ko mēs sadalīsim pa 2 distancēm dienā.
respektīvi garā distance būs sestdienā, startēsim 7 no rīta, tā, lai ar kontrollaiks būs līdz ar tumsu vai, tur, teiksim, līdz 10-11 vakarā, tad būs iespēja, pilnvērtīgi izbaudīt visas takas, un pirmajā dienā būs arī 20 km kategorijas distance. Savukārt otrā diena būs otra garākā distance, 50 km, un attiecīgi pat īsākā 10 km distance. Tā kā līdz ar to skrējējiem idejiski pastāv iespēja startēt vairākās distancēs abās dienās, ja gadījumā kāds brauc ar ģimeni un teiksim, grib skriet abi vecāki vai viens pieskata bērnus vienā dienā, otrs otrā, var palikt pa nakti. Tā kā tā loģistika būs nodrošināta un parūpēsimies, lai ģimenēm, lai skrējējiem ir ko darīt abas dienas un ir motivācija palikt un braukt uz pasākumu, attiecīgi kā uz visas nedēļas nogales pasākumu. Paldies! Bišķi jāpamoc ārtis, vai ne? Jo tu tā visu klausies, kas tik te viss nenotiks, bet tā, lai būtu pavisam godīgi, atgādināsim, ka savulaik buku seriālā mēs mēģinām izveidot pasākumu sēriju Enter Gauja Trail, pēc nosaukuma ļoti līdzīgs pasākums, jā. Notika 3 gadus tepat Gaujas Nacionālajā parkā, tāpēc apvidus un takas un viss lokālā zināšana ārtim ir zinām līdz kauliņiem. Redz tā ideja, kas atnāca tev, ka Gaujas Nacionālajiem parkam, vecākajiem un pirmajam Latvijas Nacionālajiem parkam derētu savu garā ultra. Izrādās ir dzīvotspējīga, kaut gan pēc 3 gadu Enter Gauja Trail pasākuma organizēšanas, kas tika iekļauts Stirnbuku seriālā un lēnām tā gluži neviļas viņš pārauga vilku distancē, un tad mēs sapratām, ka kā atsevišķi gonku mums nav duks viņu uztaisīt. Tad arī pameklējām vilkam trases nedaudz tālāk, sākot Ropekalnu, Rāznas ezeru parka apkaimi, Sēliju. 6 gadu laikam vilkam ir, jā? Tad mēs esam atgriezušies pie Enter Gauja Trail formāta, jau pilnīgi citā statusā, ar atsevišķu maču status. Tas ir tas, kā to visu laiku ir gribējis ārtis, bet ko mēs ar Šoko vienmēr esam viņam airējuši nost, jo kā tu vari uztaisīt kapitālu, pilnvērtīgu gonku, ja tajā piedalās 200 dulīši. Un tajā brīdī lāgā, atskaitot dažus igauņus un lietuviešus, to formātu mēs nevienam pārdot nevarējām. Vai tev ir sajūta, ka šobrīd šī situācija mainīsies, ņemot vērā, ka UTMB tūras tuvākais posms Austrum Eiropā šķiet nav vispār neviena? Skandināvijā ir viens posms Zviedrijā. Rumānijā, ja? Tad, ņemot vērā šī skrējiena nosacīto pieejamību šīs apkārtnes tuvākā reģiona taku skrējējiem, plus relatīvo tādu trases, trasa reķiniet, tie nav Alpi, 6000 augstuma metri nebūs, bet tāpat savu kāpumu metriņu mēs salasīsim. Kā tev liekas? Man liekas, ka tas tev pašam ir iedevis kaut kādu spērienu, bet kādas tev ir cerības, ko tu gaidi no šī mača? Un, tu kaut kādu sezonu biji paņēmis mums pauzīt, mēs tev retāk redzējām mūsu mežā. 2, bet tagad tu esi atpakaļ un tu mums pietrūk reāli, jo tas kā ar tev, cik zvērīgi var izrēkties gonku taisot. Un viņš ir galvenais tas žuļiks, kas bieži vien gonku tais, bet pirms gonkas viņš pazūd un notinās kaut kur, jo viņam orientēšanās maču tajā nedēļas nogalē. Bet, tā ir bijis. Nav tā bijis. Ir, beidz. Bet, es bez tevs vispār, tas ir tas, ko es Guntaram teicu. Ja ir šāda mēroga pasākums Gaujas Nacionālā parkā, tad bez burkānciem Martiņa te nekas nenotiks. Kā tad tur īsti ir? No tevis šī ideja ir bišķi pastiepusies uz augšu. Nē, atgriežoties pie veciem notikumiem un veciem laikiem, tā mūsu vīzija, vai mana, tā kā tu saki, ka es to redzēju kā atsevišķu maču, kad man vienmēr ir bijis vilinājums, un tā sajūta, ka Latvijas takskrējiem pietrūks tāda viena liela tradīcija. Var saukt viņu par festivālu, viņu var saukt par kaut kā, bet tāds gada notikums, kad, ja tu viņā neesi bijis, tad tev tā sezona neskaitās īsti pilnvērtīgi. Un tas jau bija no sākuma tas mūsu Enter Gauja stāsts, kad izveidot to tradīciju, kas pietrūkst.
Un tāpēc man gribējās, ka viņš ir atsevišķi, nevis viņš ir integrēts Stirnbukā, jo Stirnbuks tas ir seriāls, bet tāda viena mega tradīcija, ka viņai būtu jābūt atsevišķi. Nu, jāatzīst, ka mums nebija ne duka, ne jaudas piestrādāt uz kaut kādu reklāmu un mārketingu, varbūt, lai piesaistītu šos ārzemes skrējējus. Otrakārt, mēs veiksmīgi trāpījām Covid periodā, kas noteikti nebija tas, kas vairo jaunu pasākumu attīstību. Tā mēs arī izskrējām 3 gadus gauju, un bija tāda bišķītiņa sajūta, ka tas stāv uz vietas. Viņš apstājās, viņš neaug, un droši vien tas arī taisīja man to sajūtu, ka vajag iepauzēt. Tu gaidīji Guntaru. Es gaidīju Guntaru, un redz, Guntars veiksmīgi to pagriez šo, pat nepagriez, bet izdomāts bišķiņi savādāk. Viņš iespēja Rimantam, Rimants iespēja man pagājušā gada oktobrī, ja nemaldos, vai septembrī. Es jau viņam toreiz teicu, man bija sajūta, ka es esmu pamodināts no ziemas miega. Jo pēkšņi bija interesanti atkal iet uz mežu un kaut ko funktērēt. Guntars man spēra 4 reizes, bet man liekas, ka es Artim tikai 1 reizi, un viņš bija gatavs. Jau. Nē, es zinu, ka man Rimants pazinīja, kad ir viens dullais uzradies un ka šitā ideja ir pārdot frančiem. Es tajā pašā vakarā sēdēju pie datora un šahoju, kā varētu ielīmēt distanci. Gan arī tas šeit jāatzīst, ka mums tā ģeogrāfija jau darba gaitā pamainījusies un no tajām pirmajām vīzijām jau mēs esam jau diezgan savādāk pašlaik izskatāmies, runājot par karti un distanci. Es gan ceru, ka tu neesi izmetis šos pirmos pierakstus, jo pirmajā gadā skaidrs, ka garākā distance būs 100 km kategorijas distance, kas mūsu gadījumā būs šie aptuveni 85 km ar 2000 augstumetriem, kas attiecīgi veido šo 100 km kategoriju. Izstāst varbūt par to formātu, kā tiek rēķināt kilometri, jo 100 kā jau mēs jau arī nesapratām ar ārtu sākumā. 100 kā mums likās, ka ir 100 km. Jā, tātad UTMB standartiem tā nav. Jā, tātad ir 4 kategorijas. Ir 100 jūdžu kategorija, kas ir 160 km, 100 km kategorija, 100 km, 50 un 20 km. Un, respektīvi, tas nenozīmē, ka šai distancei jābūt tieši tajā garumā, jo augstumetri arī dod savu pienesumu. Respektīvi, katrs kilometrs ir 100 augstumetri, kas nozīmē, ka... 1000 augstumetri ir 10 km. Precīzi, jā. Kas nozīmē, ka mūsu gadījumā, ja tie ir 80-85 km distance ar 2000 ar astīti augstumetriem, tad tas sasniedz 100 km kategoriju, un mēs ļoti labi ierakstamies tajā. Un kāpēc saku Artim, lai neizmet pirmos pierakstus, jo pirmajā gadā tad mums būs garākā distance šī 100 km kategorija, bet, ja mēs redzēsim pieprasījumu 2. 3. gadā, kāpēc gan ne? Kāpēc gan mēs nevarētu arī 100 jūdžu kategorijā iekļauties, kas būtu, teiksim, Artis vēl labāk zinās abi gaujas krasti, 130 km, 3000 augstumetri, un šajā gadījumā jau uzvarētājs tiek top 3 uz pašu UTMB, jo tas jau tā 100 jūdžu kategorija. Es gribu tikai atgādināt, ka tā Arta pirmotnējā koncepcija bija Entergauja rietumi, Entergauja austrumi, un 3. sezonā mēs uztaisam pilno cilpu, kas kā reiz būtu UTMB 100 jūdžu kategorijas skrējiens. GNP administratīvā teritorijā 3 lielas pilsētas, Sigulda, Cēsis, Valmiera. Un pirmajā sezonā mēs esam tā kā izlēmuši atstāt, tādā, nevis atstāt aiz borta, bet objektīvi iemeslu dēļ mēs maču rīkojam Sigulda, Cēsis virziens. Kāpēc ne Valmiera? Un kam būtu jānotiek, lai Valmiera, lai šis skrējiens aizstieptos līdz Valmierai? Valmierā, diemžēl, nedzīvo augstumetri. Augstumetri pamazām beidzās virzienā no Cēsīm uz Valmieru, un līdz ar to nāk klāt kilometri, bet nenāk augstumetri, un UTMB ir savi standarti, un mēs nevaram vienkārši tā kaut ko uz savu prātu izdomāt, viņš vienkārši neatbildīs tai kategorijai. Bet jā, opcijas ir, protams, var operēt ar abiem gaujas krastiem. Pagaidām mēs tā kā vairāk pie viena turēsimies, pie kreisā krasta, bet pirmajā gadā. Bet, protams, ka tas viss ir dažādi attīstāms, ir pašiem jāsajūt, uz ko tas virzās. Jāsajūt dalībniekiem jāsajūt organizatori. Jā. Burkāns jums nebūs apvainojies, ka pirmajā gadā neskriesim tik tālu?
Par to mēs vēl izlemsim. Labi, varbūt Ārti pastāst, zin kā, tev pieredze šeit ir milzīga. Kas ir tās problēmas, ar ko mēs saskaramies? Kā tu lasi augstummetris? Skaidrs, ka aizbraucot uz Šamonī, augstummetri nav jāmeklē, viņi paši atnāk. Kur tu viņus dabūji šeit? Kur LE 2000 augstummetri? Tie ir tādi visādi smalkie luņķīši un cilpiņas, un tā ir tāda tamborēšana, jo, protams, kad ir tā kā ir tās nogāzes, mums ir Siguldā tātad līdz 80 metriem, varbūt 85, neesmu tā perfekti mērījis, un tad mums ir jāmēģina maksimāli salasīt visi šie uzskrējieni, noskrējieni, legālās takas, slēpošanas kalni. Viss pēc kārtas, principā. Mēs nedrīkstam izlaist nevienu vērā ņemumu vai raci pamanām pauguru, lai pamazām metrs pie metram sakrātu un pa ceļam uz cēsīm viņus savāktu. Tā ir tāda, tas nav tā, kad hop un mēreni taisnā līnijā. Mums ir jālais ar papildus cilpām un tā ir Latvijas specifika. Es domāju, ka tā ir arī citos novados, ja mēs gribam uztaisīt tādu taku skrējienu. Latvijas taku skriešanas un kalnu slēpošanas specifika, jo man liekas, ka vienīgais brīdis, kad mūsu franču kolēģis iespūrdza, man liekas, aizbraucot uz Siguldas centrālo to laukumu, mēs parādījām, šī ir mūsu kalnu slēpošanas trase, un tad viņš neko neteica, bet acīs kaut ko varēja saskatīt. Bet tā ir mūsu nevis īpatnība, tā ir mūsu specifika, un tā tiek akceptēta. Jā, un es arī domāju, ka tas būs savā ziņā interesanti. Protams, kad stiprajiem skrējējiem tas varbūt tik ļoti to nemaina. Viņi stiprs ir stiprs vienmēr, bet šiem ārvalstu skrējiem varētu būt diezgan nepierasti, kad ir visu laiku šūpols augšā lejā, un nav tādi garie posmi, kad tagad var atpūsties. Jā, kad tā mēreni 2-3 km pret kalnu, un tad 2-3 km mēreni cilpojam lejā pa Alpu pļavu. Šeit ir visu laiku, pirmkārt ir augšā lejā, un otrkārt gaumals takas nav taisnas, viņas ir ar līkumiņiem, viņas ir visu laiku tādā, tur tevi mērenā tonusā, teiksim tā, ja tu gribi noturēt to ritmu, tad man liekas, tas ritms tā pats no sevis neturās, viņš ir jāiespringst. Bet tad tu soli takas, goju ganības nebūs, kā Sēlijā? Goju ganības nebūs. Un zaloņdrāts. Bet, pāris offroad posmi visticamāk, diemžēl, vai par laimi atkal būs, jo tā ir atkal tā specifika, ka mums kaut kādā veidā ir jāsavieno viena takas sistēma ar otru. Cik mums tās takas vispār ir? Jo lielā daļā gadījumu ir viena taka gar gauju, un īsti manevru iespējas nav. Guntar, kā tev liekas, atbrauks 200 vilki? Labs jautājums. Es varu spriest no tās pieredzes, kas ir bijusi skrējējiem pēdējo gadu laikā, respektīvi skrējēji, kas mērķtiecīgi skrien šādos pasākumos, ārzemes skrējēji vai taku skrējēji, parasti savu sezonu plāno iepriekšējā gada rudenī, respektīvi jau septembrī, oktobrī skatās, kur es nākamgad skriešu un kur es gribu skriet. Un ja vēl pirms 3-4 gadiem es kā skrējējs varēju tikt jebkur, kur es gribu, jo man likās, šis ir foršs mačs, es uz viņu braucu. Es piesakos, nav problēma. Tad pēdējos 2 rudens periodus es personīgi arī pats saskaros ar situāciju, kad es atrodu mačus dažādus, bet skatos jau pieteikšanos, un tur ir vai nu jau sākās loterija, vai nu viņš jau ir gandrīz pilns, un bieži vien šie mači jau īpaši UTMB turē ir izpārdoti jau rudens periodā, respektīvi līdz jaunajam gadam, līdz Ziemassvētkiem, nekā vērā ņemama vairs nav. Ņemot šo aspektu vērā un ņemot to, ka reģionā tuvākais mačs ir Zviedrijā, bet tas arī nav tāds kalnu mačs, tas arī salīdzinoši piekrastē, un nav šādu posmu ne Polijā, ne Slovākijā, ne citās Baltijas valstīs vai vispār Skandināvijā, izņemot to vienu. Es pilnīgi pamatot sagaidu, ka šis būs pilnībā izpārdots pasākums, tādā kontekstā, ka abās garajās distancēs mums būs vismaz 600-700 dalībnieki, līdz ar to, ja jautājums katrā, ja jautājums bija, vai būs 200 vilki, tad
pavisam noteikti nē, bet pasākums būs pilnībā izpārdos līdz ar to. Es personīgi, ja šis ir mačs, kurā kāds klausītājs grib skriet, tad nekavētos un aizņemtu savu vietu salīdzinoši tuvākajā laikā. Paklausies Gunteru un tāds sajūt, ka arī pašam jāpieskatās, jo kaut kas būs nokavēts. Es jau šurpceļā klausoties, ko Dāvs Gunter runāja, es sapratu, ka man ir jāsāk trenēties un jāpiesakās Lavaredo vai tam līdzīgi drīz. Tā kā esam gatavi. Bet skaidrs, ka vietējo pašvaldību ekonomikām šis ir, ja notiks tā, kā stāsta Gunters, un skaidrs, ka tā arī notiks. Pašvaldībām šis ir būtisks ieguldījums, bet UTMB tūre pasaulē arī lielākoties šie skrējieni notiek UNESCO dabas parkos, Alpos, nacionālajos parkos, īpaši aizsargājamās dabas teritorijās, un arī viņu viena no prioritātēm ir šī dabas ilgtspēja un nekaitēt dabai, kā mēs ar šo sadzīvosim Gaujas Nacionālajā parkā, kura ir īpaši aizsargājama dabas teritorija. Arti, tev ir liela pieredze, kā tev liekas? Jā, protams, Nacionālais parks ir īpaši aizsargājama teritorija un īpaši jūtīga teritorija. Tā kā, protams, kad viss notiks un jau notiek saskaņā ar dabas pārvaldi, tad jācer uz turpmāk veiksmīgu sadarbību. Līdz šim mēs esam veiksmīgi Nacionālā parkā organizējuši sacensības, veiksmīgi saskaņojuši. Ieklausījušies tajā, ko viņi saka, jo, protams, ka ilgtspēja, esošā infrastruktūra ir būtiskas lietas, ko izmantojam ne tikai mēs, bet izmanto citi. Un, jā, tas ir svarīgi. Svarīgs punkts. Es varu piebilst to, ka mūsu mērķis ir atgriezties šajās takās, līdz ar to no savas puses mēs arī darīsim visu, lai saglabātu visu vislabākajā kārtībā. Un jau šobrīd mēs varam teikt, ka sākotnējais līgums ar UTMB pasaules sēriju mums ir uz 4 gadiem, respektīvi, un tad pēc 2. gada viņi atkal pagarina, kas nozīmē, ka, ja mēs vēlamies skriet šajās takās, protams, ka mēs ar cieņu un rūpību izturēsimies, lai tās atstātu tādā pašā vai vēl labākā stāvoklī, nekā viņas ir bijušas. Mēs Cūkmeni aicināsim? Cūkmenis piederās bērnu distancēm. Tikai būs jāiemācās internacionāli dziesmiņas nodziedāt. Tas gan, jo kopumā skaidrs, ka tikai ar Latvijas skrējējiem mēs garās distances neaizpildīsim. Tā kā mēs sagaidām, ka būs vismaz 1000 ārzemju skrējēju, kas bieži vien arī ierodās ar ģimenēm, un skaidrs, ka skrien arī bērni un skrien arī otras puses skrējējiem. Par UTMB tūri laikam tā kā esam visu izrunāt neiespējami, esam parunājuši, bet to, ka Artiņš ir atpakaļ mūsu mežā, burkancības labākie! To mēs šo sezonu dzirdam, vai ne? 13. septembris, Valmieras pilsēta takas Stirnabuks. Valmierā mēs esam izstāstījuši, kā es iepazinos ar Artiņu. Tas man pašam joprojām. 14. gadā mums bija pirmā gonka Šlokenbeks muižā. 15. gadā mēs izdomājām pirmo sēriju. Tā kā seriāli mums bija 5 posmi. 4 posmi, protams, notika mūsu pusē, kas ir Kurzeme un tuvā Zemgala, Zebrus ezers, Kandava, Talsi. Viens posms bija Garkalns Bļoda. Arī pietiekami jancīgs posms, bet tur mums bija labs padomdevējs. Bet tie bija tādi relatīvi viegli posmi, apvidus, kurus mēs pārzinājām paši un varējām viegli aizbraukt, izkontrolēt, tā kā izskriet, pārbaudīt un viss fine. 16. gads kāds gudrinieks izdomāja, aizbrauksim uz to Valmieru, pameklēsim Beverīnas pilskalnu. Klepera Andrim, man liekas, bija toreiz mums bija čams no Vidzemes augstskolas mācības spēks un doktors, ja nemaldos. Pameklēsim Beverīnas pilskalns un Valmierā ir kādi 4 pilskalni, kas ir tā kā, un tur mums iestājās tāds apjukums, jo pilskalni ir, bet takas uz pilskalniem nav. Un es nezinu, kādā sakarā Artiņš man uzrakstīja Facebookā, ka gribot parādīt baiginčīgās lietas. Paņēma līdzi ričuku, viņš man izvadāšot, un viņš man izvadāja pa tādām takām, es domāju, Dievs pasargi. Ko ar šitāds ambāls būtu? Ievedu tur, kur paiet grūti, kur vēl to sūdu riteni tur. Bet neko.
Beverīnas pilskalnu laikam mēs neatradām, bet Ganka notika, laikam pirmo reizi arī bija baigais sniegs mums tajā. Mēs bijām Valmieras pilsdrupās, īstenībā tādi city trail aizmetņi. Bet pats mačs es neatceros, mēs pilsētu vidu laikam ļoti maz izmantojām. Bišķi kā pagaisis no atmiņas, bet kopš tā brīža Artiņš ar savu bereti Rastafari ir pie mums un neliekas vairs nejocīgs nekā, liekas tāds čalis, kas ir līdz aknām mūsējas, līdz kaulam. Šogad mēs esam tā kā uzsvars pilsēta taka City Trails. Kas tas ir, lai pa formātu? Kāpēc buks tās taču ir meži? Ar ko City Trails? Mēs esam gan vienu City Trail Tukumā savulaik taisījuši arī ne buki ietvaros. Bet kāpēc mums liekas, ka šogad mums vajadzēja pamēģināt pilsētas tā? Kāpēc Valmiera? Es pat nezinu, vai mēs paši esam sapratuši, ko nozīmē City Trail. Tas ir kaut kur, man liekas, tāds bišķiņ pagrābts no tā plaukta, kurā mēs nekad neskatāmies un nelietojam. Tas ir tā, ir kaut kāds meža plaukts, tad ir šosei plaukts, un tad ir kaut kāds City Trails. Es pat nezinu, tas ir oficiāls jēdziens, ja? Ja tas ir tāds, ko mēs esam izpīpējuši, ka tā jābūt. Nē, es esmu dzirdējis, ka tāds kaut kur eksistē. Te es esmu dzirdējis, jā, viņš saka. Lūk, tad... Tukumā bija un Valmiera arī būs. Tas bija tas vienīgais Tukumā, jā. Tas nozīmē, ka tu skrieni pilsētu vidē, bet ne gluži pa asfaltā ceļu. Jā. Bruģis, asfalts, parki. Manuprāt, Valmierai tas piestāv gluži vienkārši, jo Valmierai ir tā fantastiskā lieta, ka Gauja tek cauri, līdz ar to ir takas gar Gauju, kas pietrūkst varbūt citās daudzās pilsētās, un tad ir iespējams ievilkt to skrējēju jau burtiski no centra, var ievilkt takā, un tad, un tad tās pilsētākas varbūt ir mazāk mežonīgas un tādas bišķi glaunākas. Kaut gan pēc šīs vasaras nokrišņa daudzuma un sakojošā siltuma sajūta, ka visur ir atnākusi mērenā Amazonas džungļu sajūta tāda. Un burkānciems tik būvē tilts. Jā, un jābūvē jauni tilti, jo tur bebri darbojās un viss kaut kas notiekās, bet tāpēc, pēc manas sajūtas Valmierai piestāv šis City Trails, jo atkal horizontāls un revs pie mums īsti nedzīvo, un piebalgs plašums arī pie mums nav, bet ir Gauja, ir šauras staciņas, līkumainas, vīgas, un tā kā ejam tajā virzienā. Es gribētu piebilst, ka reiz gadā mūsu komanda veido arī bija aktīvu pārgājienu, un arī šajos gados, 4, ko mēs esam veidojuši, ir izdevies ielīst tādās takās, kur varbūt ikdienās mēs bukus nedzenam, bet kas ir tādi ideāli City Trail piemēri, jo Latvijā neskaitāms, neskaitāms, ir pilsētas, kurās ir riktīgi kapitāls, manā izpratnē City Trail takas, piemērs pagājušā gada Kuldīgas bija aktīvu pārgājiens. Taka, kas ļauj ielīst, 7 reizes šķērsot Alekšupīti, ielīst pagalmos, ielīst tādā vidē, un kur tu ikdienā neies nekā turists, nekā kā skrējējs vēl jau mazāk. Un Cēsis, Tukums, Valmiera, tie paši ērgļi, kur šogad mums 27. septembrī notiks kārtējais bija aktīvu pārgājiens, kurā dalība bez maksas laipni aicināt, jebkurš izstaigāt. Arī tur mēs mēģināsim ielīst tādās vietās, kur varbūt mēs taku skrējējus nevedam, jo iziet cauri Dzirnavu pagrabam. Vai skrēji arī mums skrējuši savā laikā Līgatnes rehabilitācijas centrā, muzejā, pagraba stāvā. Un šur tur esam līduši iekšā, vai ne? Tāpat, man liekas, karostā mēs bijām tajās kara, kas tās ir Pirmā pasaules kara dzoti un aizsargbūves. Ir šur tur šis tas ir būts un ir darīts, bet man joprojām nepamet sajūta, ka tā īsti nav mūsu komforta zona. Un arī tagad Valmierā tur saskaroties ar visādām organizatoriskām lietām, tas tomēr tā pilsēta vide uzliek savus pienākumus, uzliek savus standartus, savus saskaņošanas, brīvprātīgos palīgus. Mešs ir mešs, pilsēta ir pilsēta. Jā. Bet marķējumu var noraut gan karostā, gan, kā mēs redzējām, Sēlijā pļavā. Tā kā
Tas, kas varbūt ir savādāk, tā darīšana ir savādāk. Tā atļauju kārtošana, valsts institūcijas. Jā, bet arī sadzīvošana. Nu, mežā jāsadzīvo ar stirnu bukiem un govīm, bet pilsētā jāsadzīvo ar citiem pilsoņiem un tirgustantām tieši tā. Sestdien, kurš brauks uz tirgu. Un tas viss jā, tā ir specifika. Ir jāatstāj jau patīkams iespējas ne tikai savai komunai, bet arī tai komunai, pie kā mēs esam ciemos. Un kāds pārsteigums tu būs sagādājis Valmierā? Mēs skriesim citā virzienā, mēs neesam skrējuši. Jūs? Jā, pa virzienu es tā neesmu piedomājis, varbūt. Nu, tas īstenībā... tādā virzienā, kad Cēs virzienā. Nu, tas ir tas virziens, kur es tev iepazīju. Es domāju pret pulksteni. Tas virziens, kur tu es tev iepazīju. Šitas būs Cēs virziens, kur es ievilku Liepiņkungu un viņš bija nenormāli noskaities. Viņš arī nebija ēdis tajā dienā, patiesībā tas ļoti daudz ko nosaka. Mēs iesim Cēs virzienā, kur neesam skrējuši. Nu, teiksim, tā ejot pa distancēm, mans vērtējums ir tāds, ka Vāvere būs tik tiešām pilsēttaka, patīkama, baudāma, Zaķis arī par 90% pilsēttaka ar vienu tādu mežonīgāku cilpu kā Augurvērī, bet atkal skaists, viegli ātri skrienams, garās distances, buks un lūsis noteikti dabūs iekšās arī Gaujas maģijas slaveno. Nu, tāda pilsēta ārpus Rīgas nav, kas varētu 30 km ielas slēgt, vai ne? Negrib jāskrien mežā. Jā, grib. Bet sapratu, atbildot uz jautājumu, pilsētā mešs, bet reiz gadā pilsēta, tā kā var būt. Skatīsimies. Skatīsimies, kā sanāks. Tā ir dažādība. Es domāju, tas ir pilnīgi iederīgi seriāli ietvaros, viens nedaudz atšķirīgs posms. Pēc tam šogad jau par atšķirību ir grūti sūdzēties. Tātad pirmais posms sniegs, otrais akmeņi. Trešais bija vasaras pilnbriets, tas jau bija pa skaisto. Ceturtais plūdi. Piektais raudzīsim, ko daba dos. Pumpa tev uz mēles, Arti. Ziema nāk. Gunters skries pilsētas tā, ka tu taupīsies? Faktiski man ir starts CCC šonedēļ. Aha. Un pilsēta ir 2 nedēļas pēc CCC, tā kā viss atkarīgs no tā, kādā stāvoklī es tikšu līdz finišam CCC. Nē, skaidrs, tu būsi superkompensācijā. Vāveri jau pilnīgi. Par Vāveri un Zaķi pat tur jautājumu nav. Drīzāk jautājums vai buku vai nē, bet Vāveri, Zaķi tur jautājumu nav. Jā. Man derēt jautāt, cik gongas es esmu noskrējis? Vienu. Kur? Vienu Vāveri. Stirnbuku ietvaros. Rimans noskēja vienu Vāveri kaut kādā tur siltā vasaras dienā kaut kur. Mais, vai tas bija pāris gads atpakaļ? Dīvaliņu pļaus. Nopietni, tas bija Valmierā? Jā, tas bija Valmierā, jā. Ļoti labi. Tad mēs varam uz izaugsmu un Zaķis Valmierā. Jāsāk trenēties. Tā, ko mēs vēl pa Valmieru? Nē, Superlīga skaidrs, bet pa Valmieru tā kā viss plus mīnus. Sacensību centrs, kur būs, vai ne? Un tāds. Kaut kāds, par saimnieciskām lietām. Sacensību centrs, Arti. Runā, ka kaut kas būšot arī Matīsam pa godu vecvagarim, kas organizē skrējienu soļojumu Rīga Valmiera 107 km. Kaut ko es dzirdēju pauz galam, ko tu tur esi saplānojis? Jā, patiesībā tas jau laikam pats galvenais no to jāsāk. Pilsēta tā, ka arī sākās pilsētā, tātad pašā pilsētas centrā. Jau var teikt, ka viss ir plus mīnus saskaņots, sarunāts. Tātad Hanzas laukums pilsētas centrā pie Sīmeņa baznīcas ir mača centrs. No turienes sākam, tur arī beidzam. Kalnu karalis. No pašas Gaujas malas līdz Sīmeņa baznīcas kliņķim. Par godu Rīga Valmiera 107 km distancē. Finišs pie Sīmeņa baznīcas ir tikai viņiem, bet mums, izmantojot iespējas, mēs varam vismaz Kalnu karalim finišu tur taisīt un tādu kā distances starpfinišu noskaisim gar kliņķi. Tā kā tie tādi mazie knibuļi, kas ir iespējami pilsētu vidē, būs tādas dažas interesantas cilpas centrā. Kartes ir publicētas, bet būs vēl precizējumi, būs vēl pāris interesanti luņķīši pilsētas centrā. Cik reizes GPX failu tu grasies labot? Vēl vienu un pēdējo. Vai varbūt vēl 2?
Šeit ir tas joks, ka vai visu vajag visiem zināt uzreiz, vai tomēr atstāt uz pēdējo brīdi kaut kādu pārsteigumu elementu. Man jau vienmēr pašam paticis, ir, kad ir drusciņ tāds piedzīvojums sajūta, kad tu nezini visu līdz galam. Jā. Tā kaut kā. Runājot par pašu maču, tā tad ir jāņem vērā, ka tātad mačs pilsētas centrā, stāvlaukumi kaut kur jau ar laiku tiks norādīti un publicēti, bet nevajag plānot un domāt, ka varēs baigi tuvu piebraukt un ka visiem ir baigi tuvu kaut kas pieejams. Pie tam jārēķinās, ka pārgājienu gājēji sāk jau 9 no rīta, līdz ar to viņi var cerēt uz tuvu un optimālu stāvlaukumu, bet skrējējiem nāksies jau arvien tālāk un tālāk. Atceramies arī pirms 2 gadiem, kā bija Valmierā, likās jau, kad būs traki un nevarēs tur visi sarūmēties, bet beigās jau bija tīri forši. Arī Bebrenē bez tādiem lieliem, plašiem oficiāliem stāvlaukumiem bija viens lielāks pleķis patiesībā. Pat tik neliels pilsētas ciemats, kāda ir Bebrenē. Tās ielas tomēr uzsūc tās mašīnas, man liekas, tad liela stūķi nebija. Un savukārt Valmierai labā ziņa tā, ka mūsu autoparkinga komandas ilgadējs vadītājs Mārs Lopatko ir valmierietis. Tad jau pie Māra pagalmā vien jau cik varēs salikt. Mums ir sarunāta tā kā tehniskās komandas jau vizīte. Tā kā tiksim galā, Mārs teica easy, mieru. Valmieras posms mums būs īpašs arī ar vēl vienu lietu. Pirmo reizi Stirnbukas areāla vēsturē komanda ieskaitē mums ir play-offi. Tas nozīmē, ka komanda ieskaitē punkti netiks vērtāti pēc tā, kur komanda izcīnīs vairāk punktus attiecīgajā posmā, bet tā komanda tiek tālāk, kur izsit savu pārnieku no spēles. Šī ideja atnāca mums kopējā brainstormā, kur pagājušā gada nogalē piedalījās gan taku skrējēji, gan komandu kapteiņi, gan, man liekas, arī Arts Guntars laikam nebija. Ja? Un pateicoties patiesībā Jānim Gailim, kas ir komandas MySport Ogra kapteinis un kvēls Eirolīgas fans, tas formāts tika piedzīts tādam regulārais čempionāts play-offi formātam. Cik dzirdēts no aktīvo komandu kapteiņiem atsauksmes ir gan labs. Jā, mums arī mājaslapā ir beidzot parādījusies sadaļa Superlīga. Tiem, kur grib saprast vairāk, kā notiek šīs izspēles, kas ar ko spēlēs, kā ir veicies iepriekš, kas notiks tālāk, ejiet droši pie Posma Info, pie Valmieras mājaslapas Posma Info sadaļā atradīsies sadaļas Superlīga, izspēles kārtība un kurš ar kur cīnīsies, kurā līgā, to var tur visu apskatīt. Bet slavenajā brainstormā, kā tāds spilgts piemērs, ko mēs varētu gaidīt, kā Manchester United vai kas ir pilsētas derbija, tāds dueļa derbija cienīgs analogs tika minēts. Iedomājos, kas pa asinīm būs, satiksies Kocēni ar Burkanciemu Superlīgas kādā no pusfināliem. Un šeku reku, tu palaidi to vārdu vējā, ir Valmieras posms un kas jums tur ir tiem Kocēniem? Kāpēc būs asinis? Un es pat pēc tam izstāstīšu, kādi mums būs superbalva vēl no viena no mūsu partneriem, kas arī ir pastāstījā, kas jums tur ir tiem Kocēniem, jo gan Kocēni ir valmierieši, gan Burkanciems valmierieši, bet asiņas šķīdīs, ja? Es nezinu, kas tur šķīdīs vai nē, tas ir tāds, man liekas, tas jau klasiski un vēsturiski visos sporta veidos, nav nekas foršāks kā vinēt kaimiņu. Tu vari būt tāds vai šitāds, bet tā ir goda lieta būt foršākajam čalim pagalmā. Es nezinu, kā vēl to definēt, jā, tā kā tas, protams, kas nāk daļai caur humoru un tā kaut kā. Bet forši, jā, patiesībā šis ir tāds. Un tad viena lieta ir, ka tu skaties sezonas kopvērtējumu un ir tāds mazais prieciņš, ka tu tur esi priekšā Kocēniem kopvērtējumā vai tomēr, ka mēs zaudējām, tātad, kur mēs varam pievilkt. Jā. Un tagad ir tās play-off cīņas, tad tas atkal savādāk un pavisam interesanti paliek. Un es kādreiz Daņāni arī satiku Valmieras sporta pārvaldē.
netīšām. Un teica jau, ka viņš ir nokavējis, jo viņš atnāca otrais, es atnācu pirmais, tā kā jau mēs esam priekšā. Tā kā jā, nezinu, tas tā man arī paturpinot to domu, patiesībā šitas dod iespējas. Domāju, ka tagad pirmajā sezonā vēl pašas komandas un paši klubi nav drusciņi apjautuši tās iespējas, ko dod atkal līdzjūtēju kultūrā, līdzjušanā šis, jo tas ir tas, kas arī man vienmēr ir šķitis, kad latviešiem pietrūks tādas karstākas līdzjūšanas, un šis ir atkal viens no tādiem momentiem, ko tu vari patiesībā ļoti dažādi apspēlēt, gan iesaistot pašu klubu, gan vēl kaut ko. Tur tās iespējas ir, protams, kad cik kādi mēs esam pēc savu latviešu rakstura tādi esam, un arī tās mūsu iespējas brīžiem nesakrīt ar varēšanu, ja? Bet vienalga, šī ir atkal tā opcija to karogu pagriezt savādāk, tos saukļus izdomāt savādākus, un distances griezumā varbūt nepadot ūdeni kādam, ko citreiz padod. Ārtiņ, šī ir vēl viena lieta. Tu neesi tikai kapitāls trašu veidotājs, bet tu arī esi pats labākais, cik es tā esmu novērojis, aktīvākais. Protams, Dainis Limanāns ar bungām, tas vienmēr ir kapitāli, bet tu esi, top 3 Latvijas taku skriešanas līdzjutējs, un tevi, ja arī pats un neskrien gonkā, tevi nevar nedzirdēt, neredzēt, nepamanīt, burkāns, bungas, skaļā balss un trāpīgā mēle. Tas ir tas, kas mums tiešām pietrūks, lai to sajūtu, to mača svētku sajūtu padarītu vēl īpašāku. Varbūt īsumā ieskicēšu, mums ir šobrīd tādas aktīvas sadalījums līgās, ir šobrīd aktīvas līgas, manuprāt, ir 5. Pēc ranga STB Superlīga ir stiprākā līga, pirmā līga ir otrā stiprākā, un tad varbūt vienkārši nolasīšu pirmās Superlīgas pusfinālā mums spēkosies virsotne La Sportiva ar Riekstu Mīlu Vāvers, arī tur būs ko pavērot. Otrais pusfināls skrien Jēkabpils Mizuno pret Trelinity. Šī ir Superlīga, kur jau cīnīsies par uzvarētāju, tālāk cīnīsies pļaviņās jau finālā par čempions godu, bet savukārt pirmajā līgā, kur mēs runājam Kocēni ar Burkānu ciemu, ir nākamās 8 komandas. Tad otrajā pārī sacentīsies SSK Bebra taku sports no Sēlijas, starp citu, ar Talsu Pakalnu sporta klubu, kas arī ir riktīgi fanātiski taku skrējēji, un savukārt mūsu meža, Pietukuma meža tuvākie kaimiņi, Talsu Zēni. Arī tur būs gana asiņainas cīņas, kā mēs sakam, jokojoties. Patiesībā abi divi ir slēpotāju komandas lielā mērā, tā kā šis arī ir interesants pāris, slēpotāji pret slēpotājiem. Slēpotāji pret slēpotājiem, un slēpotāju un orientieristu īpatsvars mūsu mežā ir manāms. Tā kā es teiktu, šie sporta veidi pat dominē, lai mēs esam tā kā Latvijas Vieglatlētikas savienības biedri. Es domāju, ka vieglatlēti pie mums ir stipri mazāk kā spēku un izturības sporta veidu pārstāvji varbūt no citām nozarēm, bet pārējām komandām arī būtu par ko pacīnīties, jo jebkura no šīm vājākā četrnieka var vietu līgā zaudēt. Un varbūt, ja tajās pārējās līgās tas vairāk tāds status jautājums, tad atceramies, kad Superlīgas top 8 komandas atkal sēdēs pie savas VIP zonas sacensību centrā, un vieta top 8 vēl nevienam šobrīd nav garantēta. Otrais četrnieks cīnīsies par palikšanu spēcīgākajā top 8, lai nākamgad sāktu, kā tu teici, to starpsezonu var pavadīt tādā patīkamā rāmumā un komfortā, ka tu tomēr esi tam savam pretiniekam garām, vai arī nē. Tā kā es ceru, ka būs interesanti. Novēlu izturību veiksmi gan Burkānciemam, gan Kocēniem. Es saprotu, ka Burkānciems jau savu tiltu ir uzbūvējuši. Jāskatās, kur tiltu būvēs Daņjānis, jo gan jau tur kāds bēlītis, ko viņi zinās tikai paši, būs aizzaģētais. To droši vien, kad pirms tam neviens cits nezinās. Tilts ar knifiņu. Tilts ar knifiņu. Tā kā skatīsimies, kā tur būs, un gaidīsim finālistu pārus lielajā fināla posmā Pļaviņās. Paldies, ka noskatījāties šīs sezonas Bukmežā podcastu 3. epizodi. Ārtiņam es novēlu bet nepazaudēt to dzirksti acīs, ko es pamanīju, kad mēs kopīgi meklējām sprinta posmu, un kā viņam ieplatās acis, ka viņš ieraudzīja Rācupītē nelegāli uzbūvētu tur teātra festivāls, vai tur bija izpļauti jauna, viņam nezinām, valmierietim nezinām taka, uzbūvēts nezināms tiltiņš. Atradām elegantu cilpiņu
pašā Valmieras sirdī, un tad man aizķēra tas, ko Vārtiņš tā kā galā teica, vienmēr 2 acis, jo viņš zina visu par Valmieru. 2 acis vienmēr ir super, bet ja ir 4 acis, tad viņas dzirkst vairāk un vairāk kaut ko var atrast, pamanīt arī tajā vidē, kur liekas, ka tu pārzini tā kā savu ķēšu. Gunter, bez tevis, godīgi teikšu, nekad dzīvē nebūtu uzdrošinājies frančus traucēt, bet tu esi arī tas čalis, kas nokopja, kas nav mazāk svarīgi gada garumā, tā komunikācija. Tas ir kaut kas tik nenormāli milzīgs laika patēriņš un nervu prasošs pasākums, kad tu ar to visu tiec galā. Cepur tev nost, lai mums visiem kopā forša gonka nākamgad, forša gatavošanās, mierīga rāma, lai mums viss izdodās. Par sociāliem varbūt vēl pastāstīs, kur vispār cilvēki, jo Stirnbuka mājaslapā droši vien, ka nebūs baigi daudz pa UTMB posmu Latvijā, vai ne? Jā. Tātad šodien 25. augustā mēs oficiāli un publiski paziņojam, ka Gauja Trail by UTMB pasākums nākamgad Latvijā notiks. Un mēs jau pirms tam tā neformāli saņēmām jautājumus, kur un kā varēs reģistrēties, kad sāksies un tā tālāk. Reģistrācija Gauja Trail by UTMB sāksies 9. septembrī, kā pasaules tūrē pierasts. Pirmās 48 stundas, jeb 2 dienas būs atvēlētas tiem skrējējiem, kuriem jau ir aktīvs UTMB indeks, kas nozīmē, ka ir skrējuši kādās sacensībās pirms tam, respektīvi jau kaut kas ir noskrēts un kaut kas ir darīts. Savukārt no 11. septembra reģistrācija būs atvērta jebkuram interesantam un skrējējiem. Šo posmu var atrast gan patiešo ejot gauja.utmb.world, gan arī ejot uz pasaules tūres mājaslapu un Latviju atrodot kartē vai meklētājā kā vienu no posmiem. Tāpat mums ir izveidota atsevišķi sociālie tīkli, ir gan Instagram konts, ir Facebook lapa, ir YouTube konts. Respektīvi, skaidrs, ka ik pa laikam kāda ziņa par šo pasākumu arī Stirnbuka komunikācijā būs. Tāpēc laikā, ka šis ir neatkarīgs pasākums, kuram būs savi sociālo tīklu kanāli, kuros tad sekot līdzi pilnīgi visiem jaunumiem, aktualitātēm, trasēm, īpašiem piedāvājumiem un tam līdzīgi. Paldies abiem vīriem! Sekosim līdz jaunumiem. Valmieras pilsētas takas, gaidīsim tos GPX failus. Sekosim līdz, kad atverās Gauja UTMB mājaslapa. Ceram, ka bezmaksas dalība 2027. gada UTMB finālā Šamanī nopelnīs arī mūsējie. Tāds sniegs jāfinišē kādā no apgarāko distanču top 3. Zēnu vai meiteņu konkurencē. Tiekamies takās, pilsētas takās. Masājiet cisks! Burkāns labākie! Masājiet cisks! Tiekamies Valmierā. Paldies!